Re, viss ēters ir te! Latvijas likumi šobrīd neparedz veidu, kā sakārtot bezsaimnieku īpašumus, kas vecāki par 1940. Gadu. Senās celtnes, nesagaidījušas savus apsaimniekotājus, lēnām sabrūk un to vidū ir arī valsts nozīmes arhitektūras pieminekļi. Sarežģīta situācija izveidojusies Ventspils novada Popē, kur Latvijas lielākajam muižas sēku kompleksam daudz gadu garumā tā arī nav atrasts saimnieks. Nekustamā īpašuma valsts kadastra sistēmā ir fiksēts tūkstošiem ēku ar statusu nenoskaidrota piederība. Šādas būvis vairumā gadījumu tiek lietotas bez tiesiska pamata. Arī Ventspils novada Popes muižas vēsturiskā kompleksa ēkās, kas ir bezsaimnieka, dzīvo cilvēki. Viņu jau gadiem ilgā vēlme ir, lai īpašuma tiesību jautājums tiktu sakārtots, taču pašvaldības iesaiste tā arī nav sagaidījuši. Es nezinu, kā var... Kā var tā. Tik pavišķi būtu un tādam valsts objektam, piemineklim, nepievērst uzmanību. Neviens no šiem cilvēkiem nemaksā īres maksu, bet visi mēģina izdzīvot. Kurina sliktā stāvoklī esošās krāsnes, izmanto elektrības pieslēgumu. Iedzīvotāji apgalvo, ka šos dzīvokļus ierādījusi Popes pagasta pārvalde, bet nekādu dokumentu par šo faktu gan nav. Lai panāktu kādu virzību šajā situācijā, iedzīvotāji ar sūdzību vērsās valsts kontrolē. Tas, ko mēs redzējām šajā gadījumā, ir tiešām, ka pašvaldība bija iepriekš zināmā mērā kavējusies ar noteiktu rīcību, lai atrisinātu, ja tā var teikt, gaisā pakārto situāciju. Un tas vienīgais, ko mēs no savas puses aicinājām, ir pašvaldību nevilcināties ar šo lēmumu, pildīt, iesniegt tiesā attiecīgu prasības pieteikumu. Šobrīd arī tā ir sanācis, ka pēc 6 gadu mūsu ignorēšanas, iesaistot valsts kontroli, ir panākts tas, ko nevarējām panākt 6 gados. Zeme šajā vietā pieder pašvaldībai. Lielākajā muižas sēkā darbojas Popes pamatskola, bet pārējās 18. Gadsimta celtās saimniecības sēks nepieder nevienam. Ventspils novada būvvalde veikusi 3 ēku apsekošanu un sniegusi atbildi valsts kontrolē. Jā, mēs saņēmām oficiālu valsts kontrolas vēstuli novembra beigās, jo viņiem ir informācija, ka tur dzīvo Popes pašvaldības iedzīvotāji. Vēl joprojām nav saņemt nekādu atbildi no Popes pagasta pārvaldnieka, bet mēs atbildi valsts kontrolē aizsūtījām jau janvāra beigās. Pašvaldība lietu iesniegusi Kurzemes rajona tiesā. Atbildi jautājumā par bezsaimnieku īpašumu pārņemšanu būs zinām martā. Ja kaut kas ar šīm ēkām notiek, kam ir atbildība? Grūti pateikt. Nevienam nepieder. Kā tu var izlikt no nepiedera šī īpašuma kā cilvēkāram? Popes muižas kultūra vēsturiskā būve ar savu apjomu ir lielākā Latvijā. Muižas kompleksa ēku īpašuma tiesību sakārtošana sarežģi arī tas, ka to atjaunošana nebūs ne lēta, ne vienkārša. Ir tāda doma par šo trīspusīgo sadarbību starp valsti, pašvaldību un ar šo NVO sektoru, sabiedriskām organizācijām. Popes aktīvisti kopā ar Latvijas piļu un muižu asociāciju nosūtījuši vēstuli Saeimai, Tieslietu un kultūras ministrijām rosinot veikt grozījumus likumā, lai varētu risināt īpašumtiesību jautājumu sēkām, kam ir valsts kultūras piemnekļu status un kas būvētas pirms 1940. Gada. Gonda Pūrniec, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija.